Internets ir tikpat dabiska cilvēku saziņas vide kā parks, iela vai telefons. Tā ir brīva, demokrātiska un atklāta, taču tajā tāpat kā pilsētā dzīvo ļoti dažādi cilvēki. Tāpēc arī internetam tiek piemēroti uzvedības līkumi un noteikumi. Par naida kurināšanu un diskrimināciju internetā tiek piemērota krimināla atbildība. Ir cilvēki, kas internetā uzvedās tā, it kā viņus neviens neredzētu un nekad nevarētu pieķert. Apvainojumi un rūpjības komentāros aicinājumi uz rasu naidu un diskrimināciju parādās te vienā, te citā internetu portālā vai bloga vietnē. Nu, manā skolā gāja, karoči, meitene zēns. Nu, normāls cilvēks. Un, bet, protams, dažiem kaut kas ir ļoti pret viņu. Un tā, ka viņi ielika, piemēram, kaut kādas savas bildes tajā, nu, savā lapā. Viņi saņēma vairākas tādas drausmīgas izziņas, kas viņi īstenībā gandrīz depresijā iedzina un tā. Nu, piemēram, tie paši draugos domu biedri tur ir sitiet urlas. Noteikti var atrast, piemēram, pret nēģeriem. Protams, pret tādas rasistiskas man šeit draugi tiešām dzēš ārā, bet nu... Skolas biedra pazemošana internetā reizēm kļūst par veidu, kā parādīt viņam savu vietu. Konflikts starp dažiem cilvēkiem tiek nofilmēts un kļūst par izklaidi visiem pārējiem. Tā šie pārējie, skatoties video, it kā akceptē šādu agresiju. Viņš tur vienu otru laikam aprunāja, un tad vienu nāc sist viņu, un tad viss bars, visa skola gandrīz gāja to skatīties un filmēt. Tas vienkārši traģiski braukt citiem virsū internetā. Nu tā, to dara cilvēku un nevar pieiet klāt un to pat. Viņam pašiem kompleksi. Kādreiz bija internetā viena tāda slepkavas lapa, kur viņš bija publicējis bildes ar cilvēkiem, ko viņš nogalināja. Viņu nevarēja atrast. Bet tur bija pilnīgi viss, pilnīgi detaļās, pilnīgi viss. Tas bildes nofotografēts, kā viņš izvaro to cilvēku, viņš griež viņam graizu un visu. Personīgi es nevēlētos redzēt, kā kāda višķēt galva internetā. Cīņa pret nelegālo informāciju internetā nav cenzūra. Tā ir cīņa pret cilvēku pazemošanu, apmelošanu, agresijas un vardarbības izpausmēm virtuālajā vidē. Un ikvienam ir jāsaprot, ka internets nebeidzas ar personīgās istabas durvīm. Valsts varas iestādes tādu personu, kas pārkāpus līkumu internetā, var atrast dažu stundu laikā. Internets ir tāda lieta, ka es tevi iedošu pamūti, tevi iedošu pamūti dzīvē satikt. Čau, čau, mēs esam labākie draugi, jā, čau. Tas ir nelegāls saturs. Par nelegālo saturu var uzskatīt bērnu pornogrāfiju, vardarbību, rasismu, naida kurināšanu, aicinājumu uz nekārtībām, draudus, zaimošanu un tā tālāk. Ko darīt, ja sastopaties ar nelegālu saturu? Portālā www.drošiinternets.lv jāspiež poga ziņot par pārkāpumiem internetā. Iespējams tā, tu aiztaupīsi vēlākas nepatikšanas kādam savam draugam. Draugs interneta čatā var izrādīties cilvēks maskā. Svešinieks, kas sastapts internetā, var izlikties par jebko, arī par jaunu puisi vai meiteni. Taču aiz virtuālās maskas bieži vien slēpjas negodīgi un vardarbīgi cilvēki. Uzticoties virtuālajiem tēliem, mēs pakļaujam sevi riskam. Sarakstījos ar vienu zēnu kaut kādu gadu vai pusgadu. Tad viņš paprasīja, viņš var atbraukt pie manis. Bija no vienas puses tā kā bail, bet gribējās. Un tad vienkārši viņš atbrauc. Mums bija baigi garlaicīgi, mēs divas stundas baigi garlaicīgi sēdējām, nerunājām. Un tad viņš teica, ka viņam jāskrien projām. Bija viens cilvēks, ar kuru es it kā sāku runāt, es viņu runāju diezgan ilgi kādu gadu. Un mēs tā kā nonējām satikties. Es viņu satiku. Pirms tam pusi stundu viņu vazājot pa veikalu, viņam to nezinot. Un pēc tam es viņu pateicu čau. Un tad viņš pateica, ka viņam gribās ēst, viņš aizgāja ēst, un es aizgāju sajādīt laumu. Tās arī beidzās. Viena no izplatītākajām iepazīšanās vietām ir sociālie portāli. Noziedznieks tajos var izveidot savu viltus profilu un, piemēram, tālodams skaistu meiteni, mēģināt iepazīties ar puišiem vai otrādi. Bieži šī iepazīšanās beidzas ar tikšanos, taču tikšanās nevienmēr ir tāda, kā gaidīts. Var notikt tā, ka aiz jaunā drauga virtuālās maskas slēpjas krāpnieks, izmantotājs vai pat slēpkava.
No otriem manē čelīts piekasējās, nu, lai es viņu pievienoju Skype kontaktiem, un kad, nu, kad viņš grib būt mans draugs, ka viņš no turienes un turienes, lai es baigi viņu draudzējos. Un kā beidzās to, kad viņš no manī mūkja, es viņam sūtīju I love you, be my friend, un tam līdzīgi, jo, nu, vienkārši es viņam kapitāli izbesīju, un tas man šeit pats normālākais veids, kā no viņiem tikt vaļā. Es vienkārši nevaru likt Skype mī. Man vienmēr viņš ir aktivizēts. Kāpēc? Tu gribi, vai tev piesienas? Nē, tu visi draugi zini, kad man droši var rakstīt. Nav vienkārši pārbaudīt, vai jaunais draugs ir tās, par ko uzdodas. Viens no variantiem, to, kas nācis no interneta, var mēģināt pārbaudīt internetā. Ja Sako ļoti konkrēts jautājums, kas tu esi? Nē, man parasti jautājums, kā mēs esam pazīstam un tam līdzīgi. Uz e-pasta es nekad gandrīz neatbild, jo nu, tur vienkārši nepatīk. Tur es neredzu ne cilvēku izskatu neko. At draugos, piemēram, es parasti reiz apstos to profilu. Pirmkārt, ja nav albuma tur, un ja ir kaut kādi 50 draugi. Tos reizes visi skaidrs, ka nu, tas nav bišķi normāli. Es prāvam negribu katru dienu mainīt jaunu bildi. Tev ir albuma, tev ir normāls draugs skaidrs, tas nav tā kā pilnīgi no kaut kurienes bildi, plus vēl kaut kādu modeli. Jā. Kaut kādu Google ieraksta sieviete un ielīst pirmā bildi. Jā, pirmkārt, kaut kādu seksīgu, šausmīgu meiteni tādu modeli, pilnīgi nevienu albumu, kaut 50 draugu. Nu jā, tas ir. Tas ir bišķi aizdomīgi, un profils arī tūkšu pēc mums. Taču atklāt viltus profilu nevienmēr izdodas, tāpēc nevajadzētu paļauties tikai uz pētījumiem portālos vai interneta meklētājos. Nu, ar to, ko es satikos, viņu pazinu gan Face, gan draugos, gan Skype'ā. Un pēc tam mēs ar viņu kā arī pa telefonu sākām runāt. Un tad ir tāda, nu, kaut kāda drošības sajūta, kaut ko tomēr. Viņš nav nekāds briesmīgais unkulītis ap kādiem 45, kas tev tūlīt ievaks mašīnā. Vispār nevajadzētu tādām lietām ticēt. Nu, kā tu vari zināt, ka viņš tev taisnības ar? Jā. Tātad plāns ir sekojošs. Vispirms izmantojam to pašu internetu, lai noskaidrotu personību. Pēc tam zvanām pa telefonu, jo arī balss tembrs un sarunas manieri var daudz vēstīt par cilvēka nodomiem. Ejot satikties, izvēlamies publiskas, ļaužu pilnas vietas. Mamma negribēja, lai braucu. Man bija bail, kad es tādu tikai absolūts, ka tu neesi izvarotājs. Nē, es viņu sievīstu. Nē, no sākuma jau, tad, kad viņš stāvēja zem manas mājas, viņš man neredzēja, un viņš zvanīja, un redzēja viņu no loga. Un tad es tikai viņu ielaidu. Par tikšanos cenšamies paziņot draugiem, vecākiem vai citiem tuviem cilvēkiem, kuri problēma gadījumā zinās, kur jūs meklēt un kā palīdzēt. Iepazīšanās internetā ir kā sludinājums avīzē. Laimes spēle! Cik daudz par mums var uzzināt internetā? Portāli un citas interneta vietas uzbūvētas tā, ka dati tajās saglabājas ilgāku laiku. Tāpēc pat nevainīga fotogrāfija, kas publicēta internetā pirms dažiem gadiem, šodien var izraisīt pārpratumus vai pat ļaunumu. Personīgā informācija ir ziņas par visu to, kas notiek cilvēkam apkārt. Viņa draugi, vecāki, radinieki, skola un mājas. Ļauni cilvēki no šīm informācijas drumslām var salikt kopēju ainu, uzzināt jūsu adresi, ieradumus, vecāku darba vietas un laiku, kad viņi ir vai nav mājās. Vēl vairāk, zinot jūsu datus, šīs personas var rīkoties internetā jūsu vārdā, sagādājot nepatikšanas. Ja mēs uzrakstam tiešām telefonu numuru un adresu piedod. Dzimšanas datus arī. Un ko tavu dzimšanas datiem izdarīs? Jā, bet ja tev ir adresa, telefonu numurs. Un dzimšanas datu, tad var to izmantot. Albums es bloķēju gandrīz visus. Jo, nu, var uzlikt, ka tikai draugi redz. Man māte neļauj. Man arī māte neļauj. Nu, man kategoriski aizliegts kaut kādā sakarā likt bildes ar viņas ģimeni. Nu, īstenībā tas diezgan bīstam de viņas darba un tā. Nu, es no tusiem kaut kādas bildes ielikt, bet tā, kur... Kaut kā negribas likt, lai tēvs redz. Jā. Nē, es lieku visu pēc kārtas. Mamma tik pa manim smējās vienmēr. Pat tie slavenie cilvēki, kas publicē savu personīgo dzīvi dzeltenajā presē, dara to ļoti uzmanīgi. Lielīties ar savu jauno kleitu vai kopā ar ģimeni pavadītajām brīvdienām Āfrikā droši var tikai draugu vidū. Svešiem ļaudīm, pat tiem, kas ir draugu draugi, tas viss pagaidām nav jāzina. Es savu paroli. Esmu devis pievienam vienai draudzenai, lai viņi skatās, nu, savu kā teikt, ienaidnieci. Viņi vienmēr skatās no manē, jā. Pēc tam viņi nomainīja vēl citu, nu, kad tā draudzene sāk saprast, kad bišķi pabijaši jau no manis skatīt. Nu, es normāli sniedzu to personīgu informāciju, izņemot adresu un telefonu. Nu, es lieku īsto vārdu, jo man liekas, ka ir nepareizais, ja tev kāds meklē, kāds cilvēks vai sens, radinieks, domāju, ka vajadzētu.
patstāvīgi uzturies, tur, protams, raksta īsto tur, kur tu kaut kādu ieeji, nu tad nafik tev tas īstais, ka tu labāk ir kādu niku, kaut ko tādu. Jā, tas arī atkarīgs no tā, cik nopietnis tas tā vieta, kur tu esi. Nu, kur tu internetā zini kādu nopietnu vietu? Nu, piemēram, internetbanka. Kaut arī interneta banka šķiet īpaši droša vide, tomēr cilvēki tajā bieži uzvedas nelabākā draugu portālos. Viņi izmanto tās pašas paroles, kādas draugu portālos vai e-pastā. Paroles, kas bieži vien ir atvasinātas no radinieku vai mājas mīloļu vārdiem. Ievācot brīvi paklīdušas personīgā rakstura ziņas internetā, noziedznieks var šīs paroles uzminēt. Kas jāzina, lai droši klejot internetā? Internets ir kā ielu tīkls pilsētā. Lai auto un cilvēki varētu pārvietoties droši, tiek ievēroti satiksmes noteikumi. Tādi paši noteikumi eksistē arī internetā. Internetā visi cilvēki brīvāki. Nu, tas ir kā kuri. Izveidojās tāds, nu, tāda interneta dzīve un īstā dzīve dažiem. Nu, bet internetā, internetā viss ļoti bezpersoniski. Nu, jā. Daudzkārt portāli un internetu vietas atceras pēdējā lietotāja vārdu un pat paroli. Tas nozīmē, ka strādājot pie sveša vai publiski pieejama datora, atmiņā saglabātā parole var dot iespēju kādam citam darboties jūsu vārdā. Es vienkārši viņu aizmirsu aiztaisīt ciet viņu kompjūterā, nu, izlogoties. Un es mājās pēc tam runāju ar, nu, draugu. Un viņš vienkārši pēkšņi sāka kāds rakstīt manā vietā. Un mēs nevaram saprast, kas tas bija. Halo, la, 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 nu. Tādas lietas. Un... Nu jā, beigās ir šādies, kas bija mans tēvs, bet nu... Elektroniskā pasta adrese, kas tiek mētāta internetā pa labi un pa kreisi, parasti ātri nonāk tās augtajos mēstuļu sarakstos. Un pasta kastītē ar katru dienu vairāk iekrīt reklāmas, melīga un maldinoša satura informācija. Man vienai paziņai, draudzenei bija atsūta īziņa, kad jūs esat laimējis tādā šitajā tēmā. Loterijā jums kaut kas tur jāizsūt viņai, tur kaut kāds bankas konts vai kaut kas tāds, un pārskaitīs 100 lati. Nu, viņa forši uz to īziņu atbildē. Un man tā nauda īsti nav vajadzīga, varat viņu paturēt. Pārskaitīt uz savu kontu. Reģistrējoties dažādos interneta portālos, vēlams neuzrādīt savu personīgo e-pasta adresi, bet gan izmantot kādu no publiskajiem elektroniskā pasta serveriem. Tā iespējams pasargāt sevi no kaudzes nevajadzīgu vēstuļu, kurās starp citu var atrasties arī vīrusi un spiegu programmas. Paroles ir interneta durvju atslēgas, taču atšķirībā no īstajām slēdzenēm, ļaundari paroles lauž tikai īpašos gadījumos. Parasti tās pie viņiem nonāk vai nu nejauši, vai arī tās ir pietiekoši vieglas, lai atminētu. Es paņem kādu radinieku vai kaut kādu labu draugu vārdu vai kaut ko tamlīdz. Ja, bet nu, man personīgi dotam ir paroles tā, ka tas ir vārds un vēl cipari klāt. Bet, nu, tiešām pat pagrāt. Man parole ir ļoti viegla, tāpēc, ka es nezinu, nu, es internetā tā... Tā, neaizraujos visādām noslēpuma atklāšanām. Jā, tavs vārds. Jā, piemēram. nē, nav mans vārds. Man ir no diviem vārdiem un vēl cipariem. Nu, kaut kas saistīts ar mani, ar maniem radiniekiem vai kaut kas tāds, kas ienāk prātā. Parolei nav jābūt bezjēdzīgai burtu un ciparu virknei. Bieži vien pietiek, ja tā ir veidot asprātīgi. Apstāst klaviatūru un tāda tā kā zīmējuma, kas senāk, un tad pilnīgi nesakarīgi paroli, es atceros tikai uz, kas klaviatūru apstos. Es nezinu, kas pirmais ienāk prātā, vienu brīdi datoram man bija paroli, es mīlu savu zvirbuli. Tas viņa aizmirs vienmēr, viņš ir gara. Virkne portāli vispār nepiedāvā savus pakalpojumus, ja lietotājs nav reģistrējies. Tiek pieprasīts vārds, uzvārds, iesauka, bieži pat dzīvesvietas adrese un e-pasts. Taču nevienmēr šiem datiem ir jāatbilst realitātei. Ir vairāk e-pasts priekš draugiem, priekš reāli lietojamais. Nē, draugos speciāli uztaisīs jau tādu e-pastu, lai no Valpa vienkārši man parasti bija īstais e-pasts un ir šausmīgi garš. Es speciāli uztaisīju atoni.lv, pēc tas es īsāk, lai būtu. Tur, kur tas iespējams, jācenšas neizmantot īstais vārds un uzvārds, īstā adrese un citi patiesie dati. Interneta vietnes, kurās tas ir svarīgi, parasti garantē šo dātu drošību un ir atbildīgas, ja tie nokļūst svešās rokās. Lai
Lai piespiestu interneta lietotājus apskatīties reklāmas un atvērt dažādas lapuses, cilvēki ir gatavi uz dažādiem trikiem. Piemēram, lapusē ar interneta spēlēm var paslēpties sīkas programmiņas, kas ieperinās datorā un automātiski var vaļā dažādas interneta vietnes. Vai arī tādas, kas padara datoru par paklausīgu ģēru noziedzīgu elementu rokās, un jūs pat nezināsiet, kad jūsu dators sāks izsūtīt spāma vēstules tūkstošiem adresātu. Es esmu arī dabūjis vīrusu datorā. Es īsti nezinu, kādā veidā un kas tas bija, tāpēc, ka īstenībā es nu, paši datori daudz ko nesaprotu. Bet, nu, kad visā es sāku sūtīt citiem vīrusus pa Messenger. Arī pa Skype ir tie, kad atvert pasties mans jaunās bildītes no vakardienas, ko tusiņu vai kā. Pēram, pasties šito mans jaunās bildes, pats, kas uz ko visi ķērās, tas bija neskaties, tas nebija tev. Un atsūta linku galvenais. Uj, piedod, tas nebija tev. Loģiski visi uzreiz apsīst. Man liekas, ka es esmu pārāk droši īstenībā. Es lieku savu īsto vārdu gan iz visur, paroles man ir vienkāršas. Es nezinu, man liekas, ka nekas tāds nevarētu notikt. Droši vien jau, ka varētu, bet... Vismaz man tās čeka ar mani, kas nenotiks tāds slikts. Lai pārliecība par to, ka nekas tiešām nenotiks atbilstu patiesībai, dari ievērot virkni noteikumu. Neuzticēties svešiniekiem internetā, tāpat kā nepazīstamiem uz ielas. Nepublicēt informāciju, kas satur personīgas ziņas. Telefona numurus, adreses, ziņas par radiniekiem, vecākiem un draugiem. Nepublicēt izaicinošas vai ļoti personiskas fotogrāfijas. Atturēties no īsto vārdu un uzvārdu izmantošanas portālos. Izmantot dažādas paroles, vēlams ar cipariem un burtiem. Izmantot antivīrusu programmas. Ierīkot vairākas elektroniskā pasta adreses, kuras izmantot reģistrācijām portālos. Atvērt tikai tās e-pasta vēstules, kuru sūtītājs vai tēma ir loģiska un atpazīstama. Par visiem aizdomīgiem gadījumiem ziņot hotline dienestam www.drošs-internets.lv.